Māris Šlēziņš. Čau, dārgie draugi! Esat laipni aicināti manā otrajā intervijas vlogu raidījumā manā personīgajā blogā. Šodien pie manis ir labs cilvēks, Dailes teātra aktieris, kino aktieris Laurs Dzelzītis. Juhu! Lauri, tu tikko esi atnācis no boksa treniņa. Jā. Mēs kopā ar tevi trenējamies boksā AR studijā, lai ir labi, maza neliela reklāma. Tad jā. Mūsu mīļajai studijai. Ko tev īsti dod boks un ko tu jūti, kas ir izmainījies tavā dzīvē, sākot nodarboties ar boksu? Ai, zin kā, uz skatuves esot un tajā mākslā visu laiku tur buroties tev, ik pa laikam, it sevišķi, varbūt ir cita tipa cilvēka, kaut kāda cita tipa džeka, kuriem ar, nu, pietiek ar to, bet man kaut kā vajag to izlādi tādu maskulīnu, tādu man vajag pretī, ka tu vari izdauzīties, un man vajag to fizisko nogurumu, man vajag, principā tā ir tāda emociju izlādu, un to arī, tā kā, principā, šūra līmenī gandrīz, tā kā restartējies atkal. Nu, ir bet tu kļūsti mierīgāks jā, pēc absolūti. Boksa, ja? Tas nav tā, jo es esmu pamanījis, ka cilvēki dalās divās kategorijās. Ir cilvēki, kas, pieņemsim, saka nodarboties cīņas sporta veidiem, viņiem parādās bravurība, nevajadzīga, lieka bravurība. Bet ir tieši otrādā, ka es arī esmu no tiem cilvēkiem, kam boksas palīdz, tieši otrādā kļūt ļoti mierīgam un pat jā. Situācijā, ka varbūt absolūti. Es kādreiz būtu iesicis kādam, tad es tagad vienkārši es tā... Pasmaid un aizēja tālāk. Nu, ir jā. Nu, es esmu no tiem arī, kas pie stūras, es ļoti mīlu kārtību. Man patīk, mēs braucam pēc noteikumiem, vai arī BMW stilā, kad nu, BMW stils ir tas, brauc kā tu vēlies, tādā ziņā tu vari ievērot tos satiksmes noteikumus, vai ne, tā ir tava atbildība, tas ir tavs maks, bet tu nedrīkst traucēt pārējiem. Jā. Un... Ir tā, ka kaut kur, kāds kaut kur izlien, kāds kaut kur ne tā un tā, un tev liekas, nu jo, kā tu tā vari braukt, nu. Un bet pēc tāda treniņa tu izbrauc ārā, pats kāds nogriežas ceļu un tā, tu nu, gadījās, nu nekas, viss kārtībā, tu esi tāds lapačka tāds, nu jā. Tā, nu, ej, ir okei, okay. man ļoti to vajag. Bet vispār sportam ir liela nozīme tavā dzīvē, un tev ir kaut kāds arī varbūt sporta pagātne, vai, nu kā tu varētu sevi raksturot? Nu, zin, kā tipiski māksliniekiem, tā viņveidīgi. Tad uznāk, es esmu mazliet negauss un fanātiķis uz kaut kādām lietām. Ja es sāku kaut ko darīt, man patīk ļoti aizrauties, varbūt daudz par daudz kaut ko darīt. Un, jā, man patīk daudz, ka kaut vai bērnībā arī droši vien lasīja kaut meža zemenes, ka bija uz tām, uz vārpām vērb. Es nekad tā nedarīju, zin, ka tur mazliet un tad pa vienai tur lasu. Es man patīk tā pilnā, es varēju pusdienu iet, lai tāds pilns savs, tā kad tev birst pāri un tādu vienkārši sastumies un tā. Un tad, wow, kaifs. Tas principā ar jebkuru lietu. Man patīk tā, tad es varu gavēt, neko nedrīt un tad tā ritīgi. Un ir par to sportu, ir, kad tev sākās mēģinājumi, piemēram, Dailes teātrī, tu ieeji 10:00 no rīta iekšā un... Pus 11:00 iznaca, ļoti bieži ir tā bijis. Nu, pa vidi tev ir kaut kāds 2-3 stundas, kurā, nu, labi, tu aiziet tur paēdi, principā grimēt tavā pagulu un viss. Un tu visu dienu pavadīs betonu mūrī. Un tas sit zemē enerģētiku, tev nav garstāvoklis, tu paliec nīgrs. Un kaut kādā ziņā varbūt es neesmu izaudzis tajā, ka es... Baigi necenšos kontrolēt tās emocijas. Ja man ir sūdīgi, nu, man ir sūdīgi. Es nekad nu, netēlošu, nē, man ir viss baigi labi un tā. Un... Nē, nu. Bet es arī esmu izveidojis kaut kādu tādu savu dzīvi, ka es faktiski ne no viena neesmu nekādā ziņā ne emocionāli, ne finansiāli, ne no kā es neesmu atkarīgs. Man vienā dienā viss var pasūtīt un man, ok. Malc. Nu tā ir tas tāds... Klausies, bet tu esi tāds interesants ceļu nogājis. Tu esi nogājis no galvenieka līdz aktieriem. Un jā. Kā tev tas, kā no galvenieka var kļūt par aktieri? Varbūt pastāst arī par saviem karjeras tā kā pirmsākumiem. Jā. Tas viss noteikti ir tāds garāks un plašāks stāsts. Tas ir stipri interesanti, jā. Uz galvenīkiem mēs, nu, ja mēs iesākam no paša sākuma, man vectēvs bija galvenieks, Paulus Dzelzītis. Un... Aizsūtīja turp, es tajās ģimenes peripētijās īsti negribētu iegrimt, jo tas ir diezgan tā, nu, teiksim, tā puikvalodā sako čērņa tāda, un ar tur pašnāvībām un tādā garā. Un... Bet bija tā, ka
Nu, aizsūtīju. Es gribēju tikai, es biju 9. klases beidzu, es noteikti gribēju mācīties tālāk vidusskolā. Man ļoti interesēja jurisprudence. Es gribēju iet tajā virzienā. Bet, nu, bija kā bija, teiksim tā, kā lai pasaka. Nu, tie cilvēki, kas, tas cilvēks, kas izlēma man, teiksim, tos pirmos soļus, nu, vajadzēja man dabūt, var sakot, no mājām vairāk ārā. Un aizsūtīju uz Cēsim uz 4. Arodvidzes skolu, burvīgu skolu, aizsūtīju uz galvniekiem, jo it kā, ok, tev ir amats, tu izmācīsies un mauc prom. Nu, labi, tad tā vidusskola man nespīdēja, kaut gan es tagad nevaru iedomāties, nu, kā var, ja bērns grib mācīties, nu, kā tu vari, jo parasti jau, cik es saprotu, vairāk turēt koku, dzen, nu, lūdzu mācies tālāk, kaut ko dari, un es negribu. Man bija tieši otrādāk, es tieši gribēju, bet aizsūtīju uz turienu. Nu, mācījos, bet tas bija ļoti burvīgs laiks. Nu, zin kā, ka visi džeki sabrauc no visas Latvijas, un tad tev ir kojās istabiņa, cik mēs tur bijām kaut kādi seši, tur no visu kaut kurienes Balvi, Valmiera, Aloja, no visu kurienes sabrauc, un tad domā, nu, kāds kurš ir, kas ir tas, kas ir tas, kas ir tur, kas ir tur. Nu, zin kā, nu, zondē, kurš tādu, nu, par sevi tev jāpastāv jau. Jau sāk, nu, tas pirmais, ka tu nedrīkst sevi ļaut apbižot un tā, jo es nekāds lielais neesmu un bija jāsāk domāt arī par to fizisko. Ah, un tad iesaukas radās un viss, tas ir ļoti burvīgs laiks. Un tad es iesāku mācīt, nu, iesāku iet tajā Kyokushinkai karatedo. Tas ir kaut kādi, cik man bija, tad, nu, no 16 līdz 18 gadiem, tos divus gadus. Tita Renko bija tāds treneris no Vangažiem, super vecs, nu tāds kārtīgs vecs tas bija tāds. Un tad sākās tā fiziskā puse, kad sācis trenēties un tu jau, nu, lēnām jau, nu, režīms ir, tev ir trīs treniņi nedēļā un vēl, protams, tā saucamā kačalka kojās augšā vēl bija, tad pa vidu vēl uz turieni. Sāc sev veidot un sasveidoties par kaut ko tādu sportiskāku, nekā tu biji pirms tam. Māris Šlēziņš. Jā, un tas arodskolas laiks iedeva tādu patstāvību, un ka tu saproti, ka īsti tev dzīvē, nu, neviens baigi uz priekšu nebīdīs, tāda situācija bija, ka tev jāsāk ir štukot pašam. No arodas skolas mani. Nē, man bija zeļa diploms, to es godīgi pabeidzu, bet, lai mācītos tālāk, bija jāaiziet tas izlīdzinošais kurs saucamais, ka tu piemācies vienu gadu klāt un tu dabū vidējo, bet speciālo. Un tad tu var mācīties kaut uz Jelgavā bija kokapsrādes fakultātes un tam līdzīgi. Tur tu varēji iet, bet man tas īsti, nu, kā saka, nu, ņemajo. Un tas, nu, un pēc tam, tikai es tā izlīdzinošā kursā mācījos, es jūtu, ka kaut kur, nu, ne tas, ne kaut kur es eju, ne tur, un es vienmēr esmu bijis nedaudz huligāns un tā, un tad man, var sakot, izmet no tā kursa, bet man tie čomi visi riņķī bija tik interesanti, ka es turpināju iet tāpat uz kojām tur ciemos, tur bija kačalka, man pa logu ielaida iekšā, mēs tur trenējāmies, ka nāca komendantes, hop, viņi man noslēp skapī, pēc tam mēs mauc ārā, nu, tādā garā viss gāja tā dzīve, un tas bija interesanti, un tas arodskolas laiks beidzās, un es sapratu, ka es gribu mācīties tomēr tālāk, man vajag to vidējo. Un tad, kad es aizgāju atpakaļ uz mājā, un es teicu, nu jā, tur jau, nu, man īstās mācas tur nebija, un tas bija tā, un to es varu tā pateikt, tā bija ļoti sarežģīta situācija. Tas bija tāds lūzuma posms dzīvē, kad es, nu, tagad tā tinot filmu atpakaļ, tas bija brīdis, kad es zaudēju ticību cilvēkiem vispār kā tādiem. Jo es saprotu, nu tāds, patinot filmu apakaļ, sevis ir bišķiņ žēl tajā brīdī, ka es iedomājos tāds mazs puika, nu cik tev tur gadi, un tagad tos 15 gadnieks ar maniem 15 gadiem vispār salīdzināt nevar. Tu esi laukos, tu neko nezini, tu neko neesi tolkam redzējis, visa dzīve ir citādāk, un
Ai, tas bija traki, un... bet man atnāca viena vēstule no viena čoma, un viņš teica, Dzelzī, tu neesi tas, kuram vajadzētu tur dzīvē ar šķipeli un ķēru tur strādāt. Viņš man iedeva tā, ka no malas, ka ir kaut kāds cilvēks, kas man tic, ka pat kaut kā tā pastarpināt, šķudīts jūras tāds. Un man tas iedeva tādu forsu, un tad man parādījās tāds spīts, un ļaunos tas būtu bišķiņ pat skarbu teikt, bet nu tāds, ka, bļiņ, es varu. Tu viņus visiem parādīšu visai pasaulē. Jā, un bija kaut kas tāds, okei, ja neviens, tad es pats. Bet kas tieši, vot, nu okei, bet vot, un pēkšņi un, akti, un iet uz aktieriem mācīties? Tā kā, nu ir skaidrs, ir spīdz, bet kur tajā mirklī radās vot, tā sajūta, kad okei, parādīšu, bet caur aktieru mākslu. Vot, vot jā, kur ir tas, kur tas saslēdzās? Tas bija, pirmais bija, ka arvedenē sēdēju, un es sapratu, ka man ir jāmācās tālāk. Pēc tiem 3 gadiem es sapratu tālāk. Nu, tad jau, protams, diezgan kohmīgi, ka es gāju cauri. Man bija tas, kur mācīties tālāk, bija tāds bukletiņš. Jā. Un es skatījos, kur nav algebra un ķīmija. Jo es sapratu, tas ir nonsens, to es nevaru. Fizikā man gāja izcil, tur man bija 9 un 10, bet algebra ķīmija tas bija, un es tos ķidāju nost. Un tad man palika tā jurisprudence, kas man vēl joprojām vilināja, bija psiholoģija, un tad tie aktieri skatos. Un kaut kur tas bija palicis iekšā, ka es skatos kaut kādu izrādi, es neatceros, kurā teātrī, es par to vispār biju pilnīgi, nav mans lauciņš, man likās garlaicīgi, kā var iet uz teātri, nu, tas vispār nebija mans. Bet tā, kad tu skaties, man interesēja tai otrajā plānā, pirmo plānu es vispār neķēru, man tas neinteresēja, tai otrajā plānā, ko viņi tur runā, tur aizmugrēja čabinās, un vai viņi sūcās pa īstam. Ja man bija 2 jautājumi, es tam baigi pētīju, kaut kur pieķer, a kā tur tā tā. Un tas tā lēnām, tas laikam kaut kur nosēvojās lēnām un palika. Un otrs bija, lai literatūrā es dabūtu labākas atzīmes. Mani, es uzreiz pieteicos, bija tāds daļrunātāja konkurss, tas Zvirbulis. Nu, protams, iemācies dzejoļus, forši nostartēju, tev ielika 10 balles, nu viss forši. Un tā brauc, un tad tur man prasīja, ar ko tu savu dzīvi domā tur tālāk saistīt. Es teicu, tas teātris tur tā, un man liekas, ka tas bija Lūriņš Valdis, kurš teica, nu, prasīja man, a, kurā teātrī? Es teicu, nu, Dailis. Viņš teica, nu, Dailei, tu tā, nu, tu pa mazvēs augumā, tas 1,76 m kaut kā tā, jo Dailei, nu, vienmēr, nu, tie tā, ah. Un tur akal bija tās, ah. Akal spīts, jā, aha. Nu, es arī te varu pateikt, man bija iekšā, ah, tu suka, jā, labi. Un es saprotu, ka dzīvē šis spīts, un tas man ir devis vislielāko dzinēju spēku. Jo tad, kad nu, es atceros tajā laukos, ka sēdēju pie tās sākas, ka man likās, ka dzīve ir sabrukusi, tad bija tāds, ka nē, nē. Un tas tā, nu, bija jādo virsū. Un jā, tā arī aizgāju, iestājos tajā pēc, jā, pēc arodskolas, man vajadzēja to izlīdzinošo, kursu, kur es nepabeidzu, man vajadzēja to vidusskolu, bet man bija teorētiski jāmācās 2 gadi. Es pielauzu skolas mācību pārzinu, ka man ir, es baigi gudrā galva, un es tos 2 gadus es pabeigšu pa 1 gadu. Un smieklīgi, ka es gāju uz tām sarunām, es iepriekšējā dienā, es nezinu, es kaut kur biju izkāvies, man bija tāds fingāls. Un te ir stāstīt, ka tu esi baigi gudrais. Un tev ir jāpielauž par to 1 gadu. Uzliek saulēns, tāds, paldies Dievam bija saulēns laiks. Un tā es gāju uz tām pārunām, bet tā kā es jau arī biju no tās salojas, un tā viss apmēram man zināja, un teica, nu es nebiju stulbākais čāls ciemā. Un viņa teica, okei, mēģinam un daram. Sāk mācīties, un pirmajā pusgadā man uz decembris bija, un man bija 6 nesekmīgas atzīmes. Un principā bija man tās ļoti labs draugs Raids Trēmans, lai viņam Vieglis Smilts un Mārtiņš Lesers tāds. Un mēs tur tādu trijotni kopā bijām, un es atceros pie tās pašas mācību pārzinas. Viņa bija fizikas skolotāja, un es nesaprotu, kā tas notika, bet fizikas stundas laikā es kapitāli pielikos. Es vienkārši dzēru, un tad es sāku kaut ko runāt, un es nesaprotu, kādā sakarā krieviski, jo kaut kā tikai vesela vaļā, man tā krievu loda nāk. Es nezinu, no kurienes tas ir vispār, man nav nekādas tādas saknes, bet... Un viņa teica, nu, Dzelzīt, ar to tev arī laikam šeit ir stundiņas skaitītas, ja? Tev ir
tu sešās mācībās esi nesekmīgs, tu neesi nokārtojis tik un tik ieskaitis, vēl šitais te gājiens, un tu lido, viss. Un es saprotu, ka tagad ir cauri. Un es sapratu, ka saņemamies, izlas pasē savu vārdu, uzvārdu, dzelzīts, un es zinu, ka tu kaut ko izdomās. Es nezinu, ko es izdomāšu, bet es zinu, ka viņš var izdomāt. Aizgāju uz, es visu laiku, es palīdzēju vasarā sienu grābt tur, kas bija, un es kādreiz sienu vedis un tā. Jā. Oh, tas ir, tas ir darbs tur, principā boksa skoli, viens, tas ir fizika, izturība, viss svīšana, tas ir turpat blakām. Un es aizgāju, es izstāstīju, kas pa lietu, un es teicu, ka, es viņiem vienmēr palīdzēju, un es aizgāju, es palūdzu klēpa ar rozēm, uzvilku uz valku, kāds man tur bija, un aizgāju uz skolu ar tām rozēm, raita ap divi. Un pieklāvēju pie durvīm, viņai fizika iet, es attaisās durvis, viņa ārā dzelzīt. Es, Miri, iznāciet, lūdzu, minūtīt, tikai iedodiet man vienu minūtīt. Viņa iznāk ārā tāda, un kā viņa mūs ieraudzīja uz 2000 čaļus, viņa izplūdās sarās, viņa te, puikas, ko jūs darat? Nu, ko jūs darat? Nu, jūs savu dzīvi tur tā. Es saku, lūdzu, iedodiet man pēdējo iespēju, un es visu izdarīšu. Bija kaut kāda projekta nedēļa bija skolā, un to, es teicu, dodiet man šo nedēļu brīvu, es to nedēļu, pēc tam, pēc to projekta nedēļa, tu atskaitas to koncertu, es novadīšu, bet iedodiet man brīvu nedēļu. Un es to nedēļu zubrījos, es izlaboju pilnīgi visas ieskaitas, fizikā es noliku, visu, man bija fizikā, man bija devītnieks, un gal galā es to videni beidzu ar otro vai vienādu augstāko vidējo. Tā kā es visu izdarīju, un es vēl atceros, ka es vēl biju pēdējais, lai man būtu tas, ka bija no rīta, es vēl skrēju vēl to krosu, lai nu, dabūtu. Vēl izstāstīšu, tas bija rītīs. Es vēl tagad piedaros. Naudas nav, par ko dzīvot nav. Bet tā kā es biju cēsījis 2 gadus, ķip trenējies karatē, nu cik nu, tur fizika vairāk dzina iekšā, es pieteicos par karatē pulciņu vadītāju. Jo es sapratu, man kaut kas ir jādomā. Un bija, un pieteicās, bija kaut kādi 3 lati, vai kas bija par naudu, ļoti simbolisku maksu. Un es biju karatē treneris. Nu, kāds es tur karatīs? Es biju karatē treneris. Labi, tur bija no kaut kādiem tur 25 cilvēkiem, tur 20 bija meitenes, jā. Un tu viņas, ai, man tur nesanāk, un tur nesanāk, un tā. Un es tikai davāju, pumpējamies, skrienam, daram, jo man patīk ļoti komandēt, un tā. Un tā es izdzīvoju, un es dzīvoju, nu, tas bija arī ļoti interesants laiks. Vienmēr vajag štukot. Nu, un garo runu īsais saturs, ka bija... Un es sapratu, ka es iešu tālāk uz tiem aktieriem. Un es izlasīju, ka ir tāds izlīdzinošais kurs. Nē, piedod, nevis izlīdzinošais kurs, bet sagatavošanas kurs, ka tu vari vasarā braukt uz Rīgu un ir kaut kur vienreiz vai vienreiz 2 nedēļās kaut kādas tikšanās ar režisoriem, aktieriem. Un tie, kas potenciāli, tie, kas stāsies uz iestāju eksāmeniem kultūras akadēmijā, tad būs vieglāk iestāties. Nu, to es mazliet tā kā sagatavots. Un no tā, un no tiem visiem, tie, kas mēs tur bijām, mūs paņem tikai 2, man un Viktorija Strēč, Jāņa Strēč meita. Un šis brīdis man bija ļoti, es biju laimīgs, ka es tur biju, jo man sanāca satikties ar tādu grandu kā Harī Liepiņu vēl, viņš man liekas, pēc gada tur arī nu, aizgāja. Un tik interesanti saruna, ka jā, es par to biju ļoti pateicīgs. Un jā, nu tā es kaut kā, tā es arī iestājos. Un tas sākums nebija vienkārši. Jo tu esi principā, es zināju tikai kaut kādas 3 aktieres, ko zinu pilnīgi visi latvieši. Nu kaut kur, nu kaut kāds Kārlis Sebris. Pēc tam tur... Es pat nezinu, Evalds Valters, Ausim Kantāns zināja no Minimani tā spēle, kas bija. Un es zinu, ka es meklēju Dailes teātru un es viņam aizgāju garām. Es aizgāju līdz Ģertrūdes baznīcē. Un pēc tam es prasu, kur ir teātrs. Un tie cilvēki skatās uz mani un es kaut kur pie tā teātra kaut kur stāvu apmēram. Es biju nācaka lapakaļ. Viņi domāja, ka es nu, viņiem čakarēju galvu un gāju. Un pēc tam vienpatīju, nu re, kur ir? Un es pēc tam Dailes teātru. Come on! Tāds izskatās teātrs. Man likās, nu teātris tas tāds,
Vau, wow, nu, nacionālais nu, teātris. Teatrs, tas izskatās pēc teātri, ja, bet nu, tas, nu, tas bija tā dīvaini. Man kaut kā, man liekas, Dailes teātris man asociējās vairāk ar to nacionālā teātra fasādi, jo tas ir Daiļš. Jā, un sākums arī bija, jo es biju, ja nemaldos, vienīgais, kam nebija nekāda sakara ar teātri. Nebija gājis ne kaut kādos tur pulciņos, ne tur kaut kādi radi, ne vispār nekas. Un es nesapratu, ja tev uzbrauc kāds kaut ko ne tā pasaka, ka tu nevar uzreiz teikt, nu vai ejam ārā noskaidrot attiecības. Nu, kad tā, nu, ātri uzvēlcies, un tā bija tāds mans labākais draugs Lauris Subatnieks, viņš vienmēr uzreiz tā, uzreiz kaut kur es jau uzvēlkās, dzelzi mierīgi, mierīgi, tāpēc, ka varbūt tev arī viņi būs brāls jāspēlē, nu, jūs būsiet brāļi, tu nedrīkst viņam tagad sist, un tā, un es, kam, un tu sēdi, tā, man likās tāda gamas jācina, tāda, nu, ka, nu, bļiņ, nu, tā nevar, nu, veči tā nevar, nu, un labi, tu sēdi tāds, un, jā, man gāja labi. Gau galā es biju gājis mūzikas skolā, nu, tas arī ļoti palīdzēja. Un, nu, tomēr kaut kāda saskara ar to mākslas vidi un tā. Es nezinu, es diezgan tā samurgojos, palēkojos pa tēmām, bet, man liekas, to ceļu tā līklošos kaut kur varbūt varēja noķert. Jo man, es pats īstenībā tā līdz galam nesaprotu, kā es tur tiku un kā tas ceļš līdz turienē ir aizvedis man. Māris Šlēziņš. Mēs ar tevim, zin kā, gandrīz pusstundas laikā izrunājam divus jautājumus no 8, no 20. Un, vai nu mums būs jātais vēl otra daļa, bet, bet nu iesim uz priekšu. Un, zin kā, ja jau, nu, neviens jau neliedz arī, ja vajag mums uztaisīt divas daļas, jo mums ir, man ir interesants lietas, ko vēl parunāt. Un, es mēģināšu tā. Pavisam tā īsi, vai Lauris Dzelzītis ikdienā, vai cik daudz tu esi Lauris Dzelzītis un cik daudz tu esi, varbūt kaut kādās situācijās tu ieņem kaut kādu lomu, kuru tu esi mācējis labi atveidot un balstoties uz situāciju, vienkārši viņu izmanto un spēlē. Jo man liekas, ka aktierim, kur beidzās Lauris Dzelzītis un kur sākās kaut kāda tava loma, un vai tu pats sevi pie tā pieķer, vai tev viss ir jau tā sajūta tavā dzīvē, kad vienkārši tu spēji atšķirt, ka tagad esmu es, un tagad es esmu bišķiņ kaut kāds gamlets, nu, pieņemsim, tagad es esmu bišķiņ kaut kāds tur komisārs, jā. Zini, kā ir tā, ka principā es vienmēr cenšos būt konsekvents. Es būt vienāds jebkuros apstākļos. Nu, tāds kāds tu esi, netēlo, netaisno sevis nezin ko. Āfrikā, Alojā, pie tevis, teātrī. Es vienmēr mēģinu teikt to, ko es domāju. Es neliekuļoju. Un es cilvēkiem taisnību saku acīs. Es ne par vienu cilvēku aiz muguras neesmu teicis kaut ko tādu, ko es nevaru pateikt viņam acīs. Tā ir viena lieta. Un mazliet es transformējos un domāšanas veids kaut kur mainās, tad, kad ir kaut kādas lomas sagatavošanas posms. Atkarībā kāds ir tas cilvēks, es sāku ikdienā, es pats sev pieķeru, ka es tā... Es sāku uzvesties citādāk. Kaut kāda loma, piemēram, bija svinības, ka taisījām tādu burvīgu izrādu pie izcila režisora Aleksandra Morfo. Un tā loma, viņš ir visu laiku tāds hiper, viņš, visu laiku, nu, ne, viņš ir visu laiku tādā emocionālā, mazliet tādā piepacēlumā. Un tajā posmā man bija tā, ka visu laiku tu kaut kur kaut kāds action notiek, es varēju izlekt no mašīnas ārā, tur uzreiz palīdzēt, kaut kur ieraudzīt, nu tāds neadekvāti satrakojies visu laiku. Mm. Nu tas ir, tie posmi tevi ietekmē. Jā. Nenoliedzam. Ok. Ir kaut kādi momenti, kur pasās man par momentiem, kur tev atpazīstamība ir palīdzējusi dzīvē, un kur tieši otrāk tev liekas, aha. Žēl, kad mani, nu, žēl, kad es esmu Dailes teātra aktieris un man, nu, kāds varētu šajā situācijā atpazīt. Kur tev ir, nu, teiksim tā, kas ir tādi, nu, kaut kādai, nu, katram, nu, medaļai ir divas puses, jā, tur. Vot par abām šīs medaļas pusēm arī vari pastāstīt? Nu, tādā ziņā dēļ tā, ka, nu, aktieris pazīstam personu un tamlīdzīgi, es domāju, tu dabū varbūt kaut kādu, nu, nezinu, varbūt tāpēc es tajā sporta klubā, piemēram, tagad vispār kaut kur esmu ar to Arni, kā tur mēs sākām runāt ar ritenieku. Baigi grūti pateikt, jo tas ir kaut kur tā samuģījies kaut kur kopā, bet tu nevari,
tev ir daudz vairāk jāpiedomā, ko tu... Nu, labi, tā kā es pāris reizes esmu no pagaušanos mest no bāriem ārā, tad ir stulba, ka tev met ārā, bet, nu, kad tu saproti, ai, tur tā, bet ir tikpat forši, ka uzreiz tas saimnieks tev ierauk, ej, dzīvus, kāpēc tu ārā? Es saku, man izmet, ej, ejam apakaļ, un tu atkal esi apakaļ tur. Un es domāju, ka es to vairs neaču. Ā, gribas, tā, ka tu ej pa bumateriālu veikalu, un ka tu pēc kaut kādu savus nieks, ir kaut kādi tie mazi, ā, skaties, ārvis, vai kaut tam līdzīgi. Un tāpēc man ļoti daudz ir apģērba ar kapucēm. Uzliec, jo kaut kad gribās to, nu tādu mieriņu, ka nav tas, nu, neviens jau neskrien klāt, tur neuzbāžās, un ka tur, ā, nu, kas Latvijā slavenība, nu, smieklīgi, nu, ja kāds Latvijā jūtās tur hiperslavens un kaut tam līdzīgi, tad, nu, es viņam ieteiktu ārstēties. Nu, tā. Māris Šlēziņš. Kino vai teātris? Abi, absolūti abi, to nevar, tās ir divas lietas, nu, abi. Jo bez tā dzīvā kontakta, bez tā, kā uz skatu spēlēt ar... Jo skatu uz partneri kaut kādu par tevi zina daudz vairāk nekā varbūt cilvēki, ar kuriem tu kontaktējies ikdienā. Jo tu vari būt ļoti trausls, tu vari būt ļoti kaislīgs un tu ver sev vaļā kaut kādas sev pat nu, tādas nezināmas līdz šim lietas. Un tu vari aiziet kaut kur... tālāk, kā tu dzīvē, ko tu neuzdrošinātos. Jo dzīvē es ļoti nu, bailīgs. Jo es, piemēram, es uzskatos tur mačo, tur spēlē tā dzīvē, man pat liekas, es pat neesu. Jo es kaut kad tinu, es kaut kur mēģinātu atrast kaut kādas tādas ceļas, es nekad neesmu varējis pieiet klāt sievietē, kas pat tiešām man ļoti patīk. Nekad šitie tev un čau un... Un nevar ieslēgt nekādu lomu. Nē, nu var tā, zini, tad jau aiziet tādā dzelzītī. Nu, kā, ai, nu, kas tur tev kaut kā tā, un, nu, kas tur, hei, forš zeķis un kaut kas, un, nu, un tu saproti, ka tāds, un tāds idiots, saproti, tu sev klausies no malas, tu runā kaut ko, un saki viņai, un tu saproti, ka tu jau sāks tu līdz svīst, un tu saproti, ka tagad viņi domā, ka tu esi pēdējais loks, un tad domā, ai, labi, viss, kancelējam, viss, prom un viss. Es gribu ar teņiem parunāt par kaut kādiem smieklīgiem atgadījumiem, vai nu kino, vai nu teātrī, nu tad, ka nezinu, sāk ir. Smieties, aizmirst tekstu, vienalga klājvaļā. Dod, šitais tev. Es varu pateikt, ka to nevar nopirkt neviens biljonārs, neviens, vispār tas nav iegūstams. Normālā draivā uz skatūs ļoti, kā likums tādos traģiskos momentos, ja sākās kaut kāda smieklu lēkme, tas ir saldākais... pasaulē, es nezinu, tas ir kaut kas tāds neadekvāti, un tu, jo kur ir tas paradoks, ka tev ir jātur tēma, tev ir jābūt vēl joprojām, tu nedrīkst izties ārā, tu esi ļoti nopietns, un tu patiešām esi bez maz pa 100% tajā procesā iekšā, bet tas ārējais apstākls, kas iedod kaut kādu. Piešķiļ kaut ko, jā. Un viss tas ir vienkārši smiekli uz skatūs, mums ir bijusi kaut kādas, manā karjerā kaut kādas trīs reizes, kad izrāde apstājās un ņirdz pilnīgi visi, un beigās skatītāji vienā brīdī nesmot, tas ir tā, ka un viņi saprot, ka viņi ir, vienkārši skatīt ar ņirdz līdz, no aplaudē, un tad lēnām mēģina tikt uz tēmas virsū, un, protams, ir kaut kāds, tu iecāc, visi nokoncentrējāmies, aizmirstam, maucam tālāk, un tāpat tās ir, ka atnāk pēc brīdī tas reversais smieklis, kas spēlē, un tur nevar izturēt. Un atkal, davai. Apstājamies, maucam tālāk. Un tad jau atkal aiziet. Un tā. Galvenais to tā nepārvilkt. Bet skatītājs to piedod, vai viņam vai tieši otrāk? Tas ir lielākais, es domāju, ir... ka arī skatītājiem tas ir lielākais kaifs. Redzēt, jā. Kā aktieri nolažojās, bet pozitīvā nozīmē. Un tas ir, tu esi klāt brīnuma mirklī. Tas ir wow. Ok. Aizmirst tekstu bieži sanāk? Ir bijis tā, ka man bija tā. Tā, ka tu vienkārši tev jāsāk. Jā, es izstāstīju gadījumu. Bija ar Kamielu. Man bija, nu, bija nu, tāds piedūrīgs pasākums, koncerts. Un man bija tā skatos ripa griežās. Un es sit kā ar Kamieli, kā drošsirdis koncertā tādā izjāja tā ļoti lepni. Un pasaka angliski kaut kādu tekstu. Un man bija jāsaka. Kaut, ko es tur teicu, bet var sakot, es aizmirstu, jo man tā anglene arī tur, nu, čau tādu. You are wondering why I'm riding camel, because we don't have horses in theater. Kaut kas tam līdzīgs bija jāsaka.
Un es iesāku to sākumu. Un es štukoju, kas ir tālāk. Un saprotu, tās droši vien laiks pagāja tur, nu, 7 sekundes var būt, bet tas ir kā mūžīgi. Tu vienkārši esi epicentrā, viss skatien uz tevi, aiz kurai nolaidies, tu saucamais zaģņiks, aiz kurai zini, ka ir visi teātra trupa, visi veči stāv tur ar placēnu priešgalā, ja, ar kaut kādām rungām, ka viņi tādi mežoņi deji pēc tam tur seko, jo es pasaku, nolies no kamiela, tas iet augšā un sākās deja. Un es iesāku baigi lepni, un vienkārši tu dzirdi savu pulsu, buh, buh, tās sekundes iet tā, buh, tums, un viss zāli tā kā, nu, sastingst, jo tas uzmanība ir tā paņemta, un man nav nejausums, kas ir jāsaka tālāk. Un vienkārši tas laiks iet, un tev liekas kā vesela mūžība. Kaut gan tās bija kaut kādas 7 vai cik tur sekundes. Atskatos, laiks ir bišķiņ savādāks. Un kaut ko es tur atcerējos pēkšņi, kaut kā iztiku ārā un nolec un viss kārtībā un tā. Un, nu, ir bijis arī tur, ir kaut kā pa kolēģiem tur. Smieklīgais gadījums bija tāds, ka Gintam Grāvelim bija jāsaka, bija ļoti traģiska situācija, Kaligula izrādi, un viņš bija tikko tur ievests, bija iekšā subatnieka nu, tēla atveidotais tēls. Ierauga, ka tas izceptais cilvēks ir viņa dēls. Šokolādes glazūrā un tā, nu Kaligula vispār tāds šausmīgs cilvēks bija. Un forši, jā, definējums Kaligulam. Bet, okay. Un Kaligulam jānāk pa tām trepēm, tā lejā, mēs tur visi riņķī, tā bija ļoti labi Džilinģera izrāda. Un viņš tā, ej, nu kā, nu smieklīgi, nu ko, pasmiesimies visi kopā. Un saprot, un visi tādā traģikā, ja kāds kaut ko ne tā izdara, tu var būt nākošais un tā tā. Un viņš tādu, un viņš nāk pa tām trepēm tā lepa un lejā un saka, nu ko, pasmiesimies visu kokā. Tur bija, tās bija čau, tur viss uzreiz kāds kaut kur uzreiz tēlo kraudi, kaut kur kāds uzreiz kaut kāda dekorācija pēta, kāds kaut kur ārprā, un vienkārši, viss ir vienkārši, tajā brīdī viss izbeidzās, pasmiesimies visu kokā, ārprāts. Saprot, bet tev, lai tas nostrādātu, tev jābūt tai situācijai ļoti saspringtai, tad tikai tas nostrādā. Nu, kaut kādā tur random situācijā, nu, pārteicās tur, vai, tas tā. Bet tā, ka, jā, tas ir. Klausies, ja tur kaut ko, nezinu, tur nokrist izrādē kaut kā neveikli vai kaut kāds. Es domāju, tas ir 100% bijis, ka kaut kur ir nožāvies un tā. Bet, klausies, ir tā, ka esi kādreiz spēlējis izrādī iedzēris vai pieņemsim zem kādām vieglām apreibinošām vielām vai kaut kāds, nu, Es kaut kad skatījos interviju ar Gošu Kucenko, viņš teica, ka viņam ir bijis pāris reizes, kad dzīvē, ka viņš ir tā kā grēkojis, ja? Un ka tas ir, nu, šausmīgi, ko viņš atcerās, jo tur ir bijis pilnīgi, kad bijis visa trupa kaut kādā Omskas maz vēl piepilsētas tur teātrītī, visi ir sadzērušies, vēl kaut ko tur uzpīpējuši un spēlējuši teātru, un tad ir bijis tā, ka vienkārši pilnīgi. Tas ir tāds gabals Maskvā Petuškī. Es nu, ir tāds, un viņi... Tur ir, principā, tas storijs un tas galvenais personāžs un vispārie, viņi nenormāli dzer visu laiku. Jā. Un Vācijā bija izrāde, kur viņi mēģināja, tā kā tā romānā rakstīts, tā tik ir. Daudz arī dzert. Jā. Un tur jau bija jau pirmā cēlēna vidū, jau tur jau vēm krit no skatūs nost un tā Jā. Un tā. Bet, ja es par sevi runāju ļoti sen, jo tagad viss ir mainījies. Nu, nav vairs tā, kā tur kaut kāda, nu... Viss mainās, pat rokstāri tagad jau vairs tā ne tur dzer, ne tur tik daudz lieto vai tā, jo ir koncerts, ir režīmi, ir tā. Bet vienreiz man bija, ka es tajā pirmā kaut kāda sakala bija sirdsāpes laikam vai kas, un kaut ko es paņēmu pirmā cēlienā. Nu tā baigi nebija, bet es zinu, ka tur tik aktīvi darbojos, ka otrā cēlienā man jau bija paģiras bišķiņ jau. Mm. Bet tas bija ļoti sen jau. Okay. Nu jā, jo tagad, nu nē, es varu pateikt, tagad tas tā toču vairs nenotiek. Man bija šovasar interesanta pieredze savu draugu Dzintara Dreiberga režisoru filmā Jā. Dvēseļa putenis nofilmēties vienā tur īsā sižetā. Un tad tas viss sākās agri no rīta, kaut kādos 4 ar ierašanos tajā laukumā. Un līdz pat vakaram mēs varbūt nofilmējam kaut 20-30 sekundes no visas filmas. Jā, tas ir tas kino. Jā. Un,
Un zin kā, un es tā kā, nu no sākuma tu atbrauc tā trupa gaismas vēl viss kaut kas tur, nu, man ļoti mīļš aktieris ir Vils Daudziņš un jo. Viņš blakus stāv tev pie pleca un zin kā, un viss kaut kā notiek un interesanti un actions. Un tad pēc kaut kādām trijām stundām man sākās vienkārši tāds sēt, Džeki, jūs to dara katru dienu, es reāli jūs neapskaužu. Vienkārši nepārtrauki, pārfilmēm, viens un tas pats izspied vēl to emociju. Vēl kaut ko. Man bija jāstāv pa lielam, nu, mans uzdevums bija kaut kāds piecelt plinti izšaut tur, ja, un tur pienākt izšaut. Es skatījos, un tad es sapratu, ka, nu nē, Džeki, paldies, dara to paši. Un es atceros, ka es vēl tā pie sevis nodomāju, ka ja man pazvanīs un vēlreiz aicinās, Te es vēl tā divreiz padomāšu, vai es to darīšu. Jā, vai man laikam nav laiks. Jā, un bet zin kā, jautājums ir, tāpēc es gribu saprast, varbūt tā arī pavisam īsi pasaki, kas ir smagākais teātra aktiera darbā un kas ir smagākais kino aktiera darbā. Jo varbūt jums, aktieriem, profesionāļiem, jā, nu man likās vienkārši nu, tāds tas murgs, ka to vienkārši no pieciem rakursiem vienu un to pašu drillēm, vienu un to pašu šauvi krīt rati, maucam tālāk, jā. Divos vārdos. Kas ir tas, kas tiešām nu, reāli? Redz, kas ir ar teātri. Teātris ir ļoti gaistoša māksla. Viņa ir šeit un tagad. Tu vari vienā vakarā nospēlēt super. Un cilvēki teiks, o jā, nākošā vakarā atkal tas pats. Pēc tam atkal tas pats. Un visu laiku mainās. Tas ir tāds dzīves organisms tomēr. Un... Tu nospēlē, tu vari izlikt sevi visu, es nezinu, tur kaut kāds ir dienas, kad tev saslēdzās pilnīgi visi nosacījumi, lai būtu ideāli. Tu to izdari un viss. Un tas ir tas, ka pēc tam atkal tev ir tur, atkal kino, principā, tu nofilmē, izdari un tas paliek mūžībai. Un katram ir savu specifiku, ir kaut kādi kadri, kas ir vienkāršāk, kas ir tur labāk, tur bet seriāls. Kāds, bet kas tev besī aktieru darbā teātrim, pieņemsim, nezinu, tur nav tā, kad vienkārši ir kaut kāds posmus, kad vienkārši tur, ak, Dievs, un tad ir patīkamais un ir kaut kas nepatīkamais, vai tas ir tik ļoti, es neticu, ka nav kaut kas, ko visi aktieri īsti nemīl, vai tu var specifiski? Ai, zinu, vai šis gan ir tā... Mēģinājumi varbūt kaut kādu mūžu. Nē, ja tev tā tēma ir tuva, un ja tu zini, ka ir režisors, kam, kura idejai tu seko, un tu viņam tici, un tu esi, principā, patriotisks par to noskaņots kaut kādā ziņā. Nevis kaut kādā ziņā, bet jā, ja tu zini, ka tā vaduļojošā zvaigzne, kā režisors tev priekšā, ka viņš to izdarīs, ka viņam ir vērts sekot, un viņš tev ir kaut kādā ziņā autoritāte, tad tu var visu. Ok, mēs plēšam vaļā, daram to, jebko. Bet tu esi strādājis ar režisoriem, kur nav sinerģija. Tu atnāc vai no kino, vai no teātri, un tu saproti, ka vienkārši nu, nav sinerģija un visu. Jā. Un tad vienkārši tev ir jādara tas, apmēram, naudas Jā. Vai kontraktu. Nē, nu vienkārši tev, ko tev liek, to tu spēlē. Mēs esam štata aktieri un visu. Un tad ir tas diskomforts iekšā, un no tā tu jūties nedaudz. Tas varbūt arī nu, ir tas besīgais. Jā, tādā. Tas ir tas, kas ir, ka tu jūti, ka tu, bļiņ, nu, tu čakarē savu laiku vienkārši. Un viss, un tas man ļoti, nu, vat tas varētu būt tas, kas, jā, nepatīk. Bet ir medaļas otra puse, tu esi profesionāls, tev ir jāmāk strādāt ar jebko. Jā. Nu, tādā ziņā. Nē, nu, fair enough, zin kā, bet... Bet ir tā, lai, ja nav šī disharmonija, tas ir viss ideālāk, tas ir vislabāk. Man ir pavisam divi vēl īsi jautājumi par teātri, un tad es gribu aiziet pavisam prom no teātra. Okay. Tas, un tie ir jautājumi no zāles, divi jautājumi. Tad viens ir par to, kādas tehnikas tu izmanto, lai ieiet lomā, un cik ilgi tu esi lomā pēc, pieņemsim, izrādes. Un tas otrs ir, vai tev ir vēl, vai tu redzi vēl, kur tu vari Latvijā varbūt tiekties kā aktieris, vai nav tāda sajūta, ka tu jau tā kā varbūt esi to savu veidu griestus jau sasniedzis? Ok, bet tad, ok, pirmā daļa par to, kā tikt. Principā tev vajag, pirms izrādes atkarībā, nu, ir mazāk sarežģīts un vairāk sarežģīts izrādes. Bet tev vajag vienmēr ir izrādēs ir attiecības ar jebko, ar jebkuriem personāžiem. Tev vajag saprast, ar ko ir kādas
attiecības. Ar ko tu esi draugos, ko tev vajag no viņa, kāpēc tu nedrīkst iziet uz skatuves bez vajadzības. Nu tā, tev visu laiku ir jāmīl tie darbības vārdi, kā saka. Tev kaut ko vajag, tu kaut ko gribi izdarīt, tu kaut kā gribi ietekmēt. Ir šīs, tev ir jāsameklē visu šīs vajadzības, lai tev būtu tāda iekšējā aktivitāte uz kaut ko. Tas ir tas, un tādā veidā tu tā kā iedarbini sevi. Un viss, un jā, tas ir, jo viss, jo pārējais ir sastrādāts to divu apmēram mēnešu mēģinājumu laikā, ko tu esi uzbūvējis to lomu tehniski, gudro, un pēc tam jau ir šīs te vajadzības. Un tas ir tas kā dzinējas spēks, tu tā kā atmodini to motoru. A iziet ārā no lomas, tev ir tā, kad paklanies un viss, tu jau esi Lauris Dzelzītis, vai tu tomēr atgriezies? Un nē, tu... nu tas motors, viņš vēl kaut kādā inercē tā ieti, tu tajā tēmā izdzīvojies, viņš jau kaut kur vēl tev rotē un no jau tā, ka tu pēc tam eji ārā un kaut ko plosies, vai tur tēmā dzīvo, tas tāds, nu... Bet ir tā, ka tev, tu esi... Ja tu esi uz tajā dzīves posmā arī kaut kā sakrīt, ka tu esi uz to tēmu varbūt kaut kā jūtīgāks un viņi tev ir aktuāli dzīvē, tad viņi aiz inerces vēl tev tā paiet un tā vispār aizdomājies, kas tas ir, kas tas nav par laicīgām, par garīgām, par emocionālām lietām un kā tev pašam ar to dzīvi ir sagājis un tā. Tā aizdomājies un tā. Man ļoti patīk, ir pēc kaut kādiem smagākajiem darbiem, kas ir bijis, man ļoti patīk braukāt ar mašīnu pa to vakaru, brauc un tā. Nu tā, vēdinies, paklausies XOFM, nu tā, pabraukājies un patīries un apakaļ. Jeb arī aizbrauc mājās, ieslēdz Netflix un paskaties Galaktikas sargus. Ir tādas, kā lai saka, ir tās nu, gudrās filmas un ir tās smadzeņtīrāmās filmas, kuras ir foršas un kuras ir fans un tādas ik pa laikam pilnīgi noteikti vajag paskatīties. Ok. Un par tajam karjeras tā kā griestiem? Pamēģināt strādāt ar, nu, ar cilvēkiem, ar kuriem šķiet varētu būt ļoti interesants, nu, tāda sadarbība. Jo, ja, principā, redz, tu strādā vienā teātrī, ko tev piespēlē, ar to tev ir jāstrādā. Pamēģināt atrast vēl kaut kādu ceļu, nu, kaut kur. Bet ir kaut kāds... Bet ar režisoriem galvenais ir, lai tas darbs ir interesants un ar ko spēlē kopā. Ja tev tā tēma cepī un tev ir forša komanda, tas ir kaifs strādāt. Pēdējais, ko tas es redēju Instagramā, tu biji smuki Ļeņina tēlu. Jā, tas ir kino, jā, Dāvs Sīmanis tagad taisa. Jā, un vienu, tev baigi tu starp citu tā, ka... Mēs visu laiku gribēju, es to visu laiku gribēju, ka man būtu... Pamēģināt to, nu, sataisīt man kā Ļeņina, man tas bija visu laiku tā kaut kā. Nē, tā kā faktiski ir kaut kādi tie mazie kaut kādi, nu... Jā, tu visu dzīvi, principā tas ir tāds darbs, kur tu, nu, visu dzīvi, tu nevari sasniegt kaut kādu tādu, ir un... Māris Šlēziņš. Klausies, nu... Viss slēdzam teātra tēmu, runāsim par sievietēm. Šodien Valentīna dienā. Jā, Valentīna dienā tu esi neesi uzvilt sarkanu krēklu, arī es. Bet es aizvedu uz ARS studiju sarkanas rozes. Man gribējās to sajūt, ka, nu, nav, neesi iemīlējies un nav tās draudzenes kaut kā, un, bet gribējās to sajūt, ka, nu, tajā dienā, ka tu var aiziet un nopirkt tās rozes un ka tu it kā piedalies tajā spēlē, paņēmu un... Aizvedu uz studiju, jo es domāju, ka es tur diezgan daudzas enerģiju atdevus un pasvīdus, tā kā es domāju kaut kādā tādā asociācijā. Ok, labi. Nē, man arī redz, man, es arī esmu brīvs kā putnis, un, bet nu, man ir tā, ka vakarā es no dārziņa paņemšu meitu, un tad es tā kā viņai dāvināšu puķis, taisīju garšīgas vakariņas. Ainas. Tā kā savas man Valentīna diena, savu veidu Valentīna diena man būs. Bet kāda ir jābūt sievietē, lai viņa Laura Dzelzīša radarā varētu ienākt? Nu, vienkārši vispār, nu, tu, nu, mēs jau visi strādājam kā tāds lokatoriņš neliels, kustamies gan sievietes, gan vīrieši. Vot uz ko tu tā kā, nu, iekrīti? Tev ir kaut kādas tipāšas sievietēm, uz kurām tu iekrīti? Vai vispār, kas viņās tev saista? Vai, nu, ja tu, ja tu, tu man aizskatrā pateici, ka tu esi gan tuliņi svinēsi 10 gadu jubilēju esot viens pats, kas ir ļoti interesanti. Jā. Un tu esi paspēc... 10 years challenge, ja? Jā. Ai, tas zini, kā kaut kā citreiz man no tās vīriešu puses, ai, kādai jābūt sievietei, man vienmēr uzreiz ir tas uzreiz no otras puses skatos, kas tu tāds esi, lai tu pateiktu, ai, nu, nu, viņa tāda, viņa tāda. Es ļoti toleranti tomēr pret to izturos, un, bet kaut kāda...
ir ļoti interesanti tas, ka es esmu kaut ko kaut kad izdomājis, kaut ko pateicis pats sev un tajā brīdī liktenis piespēlē kaut ko pavisam pretēji. Un tu bļiņ. Ak, šitā, ja, un tev, nu, aizķer un tā un bet Pilnīgi noteikti tai jābūt ir tai, labi, es negribētu iedziļināties tajā. Bet labi, bet 10 gadu laikā es iemīlējies. Ieķēries, nu tā aizrādies. Nu, ieķēries, tā, nu, tā, bet tas ir skaisti tā, kad ir jā. Tā hops un tad... Tad ir. Es kaut kādā ziņā zinu, tā, ka bāba, man vajag to tādu likteni, man vajag kaut ko tādu, nu, ka es zinu, ka man nevajag vienkārši kaut kādas izdevīgas un ērtas attiecības. Man tas vispār neinteresē, man vajag, lai man... Bišķi norauj jumtu kaut ko? Obligāti, lai man ir tas, ka es varu tur, tai, nezinu, pasaulē pāriet. Un man vajag to, ka tur pateiks. Viņi... Bet tad tu netici, ka varētu būt tāds viens cilvēks, kas varētu tev nest tā ilgstoši? Tev nē, vajag tā kā... nē. Pilnīgi noteikti ilgstoši. Man obligāti vajag to. Man vajag to, lai es varu... Es jau palieku veci, bet man vajag tomēr to kopējo vēsturi. Man nevajag visu kaut ko, man vajag to vienu. Tas ir pilnīgi skaidrs, bet es... Es nezinu, nu, kaut kā es acīm redzot, es tajā lietā, es tur tā kaut kur aplauzies un tā tur sačakrējies meistarībā, ka man vairs nav pat par to viedokļu vispār. Kāda, kur, kas? A kas ir visforšākais esot vienam? Kad, zini, kā tu paskaties? Vai tu vispār mēdz justies viens? Jā. Jā? Nu, ja tu domā par vientulību, jā, absolūti, un tas ir... Tie ir šausmīgi brīži, un es vienmēr tajā brīdī, tajās brīžos bišķiņi arī ierēdz par sevi, jā, vau. Un tad es skatos ļoti emocionāls pirmos uzstāšanos no X faktora, kas ir tiem ar to Saimonu. Un tad tie emocionālie, un tad tur cepī, un, nu jā, un tad tur tāds nestāstīšu tālāk. Tas bet tu saproti, ka tev nu, jā, rauj slūžas vaļā, un tu paliec un kaut kas filmās, kaut kādas kadras, ka tu ieraug, un Kaut kas ir kaut kādas filmas, kurējās. Ar tevi kaut kādu. Un, jā, ka tu ieraug kaut kādu tādu tīru, kaut kādu mīlestību, kaut kādu jūtu izpausmu, kaut kādu gājienu, tādu, pat kaut vai kinematogrāfisku. Un tev tu jūti, ka tas tā aizķer, ka tev tā... Te pašā laikā tā jūtīgā emocionalitāte ar to kaut kādu trakumu, un man patīk arī nu, tādu vaiprātu, viņi... Tā kaut kur disonē, ka es nevaru tajā visā arī sev kaut kā tā atrast, un tas ir, tā ir, priekš manis tas ir ļoti sarežģīti. Mm. Un kaut kā tā es, kaut kā varbūt vēl kaut kas jāpagāja. Mārs Šlēziņš. Tad jau mēs tā lēnām esam pievirzījušies manam raidījumu mīļākajiem jautājumam. Aha. Ja tu noķert zelta ziltiņu, kāds būtu trīs tavas vēlēšanās? Jo tu tikko pateici par to, par mīlestību mēs parunājām, ja, par taviem kaut kādiem karjeras mērķiem. Bet, nu, es tev arī, es gan pabrīdināšu skatītājs, ka es tā kā palūdzu Lauri padomāt nedaudz par tām. Nu, ja jā, bet ja tā atklāt, es baigi par to nedomāju, kā jau normāls aktieris. Kaut kāda viena tāda funny, es gribētu nofilmēties filmā ar Tom Hardy. Ok. Tas man ir tāds, ja teiksim, viņš arī pateikt, ka es varu, viņš teikt, nu, pateikt, nu, atbrauc, es varēšu, nu, es paspiešu tev roku. Es nopirku biļetes uz štatiem, uz Vegas aizbraukt vai, nu, jebkurā vietā kaut kur izdarīt aizbraukt, jo es to cilvēku, Cik es viņa intervijas es skatījies, viņa dairadi, un tas ir vienkārši, vāu, wow, tas ir, jā, tas man būtu tā kā, Ok, tas jā. Tā būtu viena vēlēšanās. Jā, es varētu, man liekas, māju pārdot, lai es pats sev nofinansētu tajā filmā, un tā, jā, tā būtu viena. Otra, arī varētu būt līdzīga, nu, sautīga acīm redzot, un, Viņām to... ir jābūt saltībām šīm visām trim. Jā, ok. Es domāju, ka es gribētu to, nu, kaut kā, zin, tādu harmoniju tajā, nu, tādu sievieti, bērni, ģimeni, suns, tā. Ok. Ka man gribas to idili tomēr. Un trešā man ir tāda mazliet tāda, man gribas, lai beidz tas stulbums Latvijā. Ļoti daudzās sfērās.
Vai tas ir arī iemesls, kāpēc tu pieņemsim mēģināji? Es kaut kad skatījos, man bija tāds interesants. Man piespēlēja jautājumu ideja, ka tu esi kandidējis uz Alojas domas deputātu. Tur man mazliet, man bija idejas, man bija, jo es esmu tāds... Nu, jo ir cilvēki, ļoti... kas sūdzās tā kā par visu, bet gatavi nav paši neko darīt. Bet, nu, ja jau tu pats aizskāri šo tēmu, tad, ir, tad tu tā kā biji arī gatavs iet un kaut ko mainīt vismaz tai jā, savā. Jā, nu, zini, kā tie aktieri jau tajā politikā tur pietiek, un, bet man... bet, zini, saprot, es tur nemērķēju uz kaut kādām tādām lietām. Man par to nav ne tur zināšanas, nekas uz tā lielā saima, un tas, man liekas, tas tāds, nu, okei. Okay. Bet tas, kas ir notiek, jo es esmu ļoti savas, nu, puses... Tās Alojas novada, kā Alojas, es esmu ļoti patriotisks. O, es pēc dabas esmu arī ļoti saimniecisks. Un man šķita, ka es tur varu reāli dot kaut ko. Sākot ar kultūras dzīvi un beidzot ar praktiskiem ierosinājumiem. Un tā es biju domājis, ka tas paziņloks, kas manā karjerā ir izveidojies, viņš ir tik kolorīts. Ka jau kaut kādās sadarbībās, jau dažādos, nezinu, kā varētu pateikt, varētu... apusē izdevīgos dīlos, es varētu daudz ko izdarīt. Jā. Nu, sākot ar iedvesmojošiem cilvēkiem, beidzot ar man bija mazliet tur plāni, bija kā Hitleram, bet es domāju, nu, viņi izvēlējās to, ko viņi izvēlējās, un ja viņiem tā vajag, lai tā arī ir. Es man par to vispār nav, un pēc tam kaut kādā ziņā es biju bišķiņ tā kā atvieglots, ka tur nesanāca. Jā, okay. Jā, jo tas bija tā, ka man dzīve daudz mierīgāk un tā, jo, nu, kaut kādā ziņā tur ejot iekšā, tev jārēķinās ar to trako čērņu, jā. Un es neesmu tāds kompromiss cilvēks, kas tur tā, man, es... Diezgan radikāls es savos kaut kādos uzskatos lēmumos, jo man arī šķiet, ka tā tik kaut ko var izdarīt. Bet jā, nu man par to. Klausies, tu pie zelta ziltiņas tu nepieminē naudu vispār neko. Neko saistīt ar naudu. Kāds ir tavs attiecības ar naudu? Tu esi izšķērdīgs, taupīgs? Man ir kā, es vadu pasākumus dažādas, bet man nav nekad tā, ah, es saņemšu par to tā. Man tas ir tā, es novadu šo. Tā, man ir laukos tai senč mājai jumts, tā. Tā jumta materiāls, tā. Tad es novedu to, tā man ir grīda. Tas man ir tagad es vēl tagad es ceru, ka tas never ending story man ar to veco kupē Mersi beigsies, tas man ir krāsotājiem jāatdod. Tas ir vēlreiz krāsotājiem jāatdod. Tā, par to es varu atrast taurēt kaut kāds detaļus, tā, tas man ir motoram, man viss ir kā līdzeklis sapņu piepildīšanai. Tas man ir, šis man ir ceļojumam, tas man tur, es nekad neesmu uzskatījis, nu, naudu, ka, man kontā ir tik daudz naudas, man tas vispār neinteresē. Bet tu kādreiz, bet ir kaut kāds lietas, uz ko tev ir reāli žēl naudas un uz ko tev nav reāli žēl naudas? Nu, kas, nu, cik saprotu, lietām saviem sapņiem naudu tev nav žēl, jo tu redzi naudu kā, nu, jā. Materiāli sapņu piepildījumu. Jā, bet jā. Ir kaut kas, kas tu konkrēti, ko tur zini, kā, ko tu zini, ka tu... Man, es redzu, es ieju veikalos, un tagad pilni veikali ir, gan mēbeļu veikali, turpat es varbūt kā galvenieks arī to kaut kur redzu. Es tiešām pilns sūdiem, un es redzu, kā apjāja cilvēks, uzliekot tādas cenas. Es ticu, ka Latvijā ļoti daudz atmazgā naudu, un vēl kāds no tā vēl nopērk. Jo tas ir tā, ka es redzu, tur nav, tas ir prasts darbs, tas ir tik vienkārši, un nekas tur, tas to nemaksā. Es to redzu, es redzu katrai lietai, vai viņa ir to vērta vai nav. Tas ir tas, kas attiecās uz materiāliem, uz kvalitatīvu izpildījumu. Nu, es saku, gultas, logi, nezinu, mājas, apdare, nu, jebko tādu. Es redzu, kur ir lieta un kur nav lieta. Nu, par to es nekad, nu, pie tā es vienmēr tā piedomāšu. Tu pats tikko skārējies klāt īstenībā lauku dzīvei, ja? Un, nu, teiksim, tā lauku dzīve ir ļoti svarīga. Jā, tā tas ir liela daļa no tavas dzīves. Un, Ik pa laikam arī, tā, ka tu esi jau tādā... Nu, kad tev vairs nav 25, tu tā tik domā? Nē, par to vispār nē, jo laukus es iegādājos tieši tad, kad man bija tie 25. Okay. Es to hektāru zemes, kur man viens zemnieks, jā, es ceru, ka tu skaties, kas man apjāja, nu tādā ziņā, ka es teicu, lai man ir tā hektāra zemes. Un viņš iemērīja 0,9. Viņš jau, tu esi tu miljonāram. Tā, nu,
ko tev tie, nu ko, ko tev tas iedos? Labi, tas praiehaļies, ceru, ka nu varbūt pamodīsies un izlabos to, kaut gan tam es neticu, bet, bet tas ir tā, ka tev ir kaut kas sakrājies arī Rīgā, viss tas betons, asfalts, un tu jūti, ka tu atkal esi nospiest un atkal kaut kā, kā dzīvniekam gribas kaut kur izrauties ārā, divas dienas salojā, trīs dienas, un tu esi cits cilvēks. Un mana atpūta tur ir strādāt, stādīt, veidot to vidi, lai man ir tas, kā tikko Elis Kļaviņas filmā pateica, burvīgs, tas bija vienkārši izcils teksts, kā tu tā viena no varonēm pateica, ka tev ir tas tavs hektārs, bet viņš ir tur, līdz zvaigznēm. Okay. Nu tā, un tu izēji ārā, un es zinu, ka es vakaros kaut kur tā aizbrauc viens Bauskas alēns, un atgulies uz tās terases ārā, un tā uzvelc un paskaties tajās zvaigznēs. Un tur vienmēr ir bijušas zvaigznes. Es vienmēr tur esmu redzējis zvaigznes. Es nezinu, kas tas pa fenomenu, bet vienmēr. Rīgā ir zvaigznes, kaut kad ir, kaut kad nav, bet tur man ir vienmēr. Es aizbraucu, un man, es tur tā kā attīros, un tur es jūtos kā saimnieks, un es jūtos tur kā mājās, kaut gan tur es esmu tik ļoti reti. Es dzīvoklī nekad neesmu sajūties kā mājās Rīgā. Nekad. Mm. Un es aizbraucu tur, man ir, bet tur es esmu izveidojis pilnīgi viss no, no centimetrs. Katrs centimetrs ir mans domāts un veidots. To mājas pats projektēju, visu štukoju. Ai, daudz enerģijas tur tik patērēts un citreiz kaut kā likās, vai tiešām tas bija to vērts, bet nu, tagad tu iekurini to kamīnu, tā pasaigā riņķi, no, protams, ka bija to vērts. Pieskarsimies klāt taviem hobijiem. Jā. Cik es saprotu, tev patīk ceļot un tev patīk arī Jā. Mašīnas. Un... Ceļošanā, ja mēs sākam uzreiz ar ceļošanu, tur es esmu tā kā bērns, man ir viss excitings. Es ieraugu to, tur tā pasies kādi kalni, kas ir tur, kas ir tur, kas ir tur. Tā kā es vienmēr, man liekas, katrs džeks, es nezinu, vai tā tev ir bijis vai nav, ka gribējis tā sajūt. Štati, mašīna, nauda, ir mēnesis laika, un tu nezin, kur tu brauks. Un tu vienkārši mauc. Es tā ar moci viznos. Kā tad? Es ar moci tā vizinos. Ā, nu, vot, es pārdevu šeit mašīnu. Es pārdevu mašīnu, aizlidoju štatiem, noīrēju mašīnu, un tad sākās man trips pa štatiem. 10 000 jūdzes. Vienkārši brauc viens pats. Mm. Es biju tādās vietās, tā, ka tu... Ā, nu, tas neizsakām. Tas, nu, tās kaut kādas pilsētas, viss kaut kādā, kur... Vaitsandas tuksnesī, un es redzu, ka kaut kādi meksikāņi kontrabandists tagad tieši sieni kopā sasied, ja, ka tur paņemti kaut kur. Pēc tam brāls Ņorlīnā kaut kādi sakal, tur kaut kāds tas burziņš, kaut kāds trakais tusiņš tāds, un tad tur atkal, man nekad nav interesējuši nu, tādas lielās pilsētas, ka tur visi fanu, New York, oh, un tu tur tā kā, tu tur jūties tik sīgi skatoties uz debeskrāpiem, tā. Man nekad skat, cilvēks tev uztaisīt, cilvēks tev nojauks. Nu nav, man pret to ir vispār nula. Es visām lielajām pilsētām braucu riņķī, visur, kur daba. Aizbrauc pie tā Grand Canyon un tu sēdi un tu saprati, o, oh, jā, tik skaisti, un saprati, dzelzīt, tu neieraudzīji. Apsēdies un paskaties. Un tu sēdi tur augšā kājas pārlis pār, tur tai malai, un skaties, un tu saproti, ka pēc kaut kādām 40 minūtēm tikai tev viss atnāk, tā sajūta, kas tur ir un kas tur nav. Ai, pēc tam satika Laura Dārziņa tieši pēc tā brauciena, un viņš teica, ka tas foršais skaips tieši, ka tur lejā, ka vajag nobraukt un tā, un es braukšu uz turienu vēlreiz noteikti, es vēlreiz pabraukāšu. Cik valstīs tas bijis? Es skaitīšu. Vai, vajag daudz. Bet es pirmais ceļojos, man bija 25 gadu vecumā. Mhm. Es, bet viņš bija tieši tā, kā es biju iedomājies. Es aizbraucu uz Londonu kaut kādu nedēļu. Es biju tikai uzvalkā, pase, nauda un biļetes. Un viss. Un es tādu bez bagāžu, bez jebkā. Katru vakaru visu izmazgāju, ko vajadzēja, kā saģērbies, un atkal vienkārši staigā uz valciņā. Un tā, šiki, man likās, un katrā pabiņā iekšā. Es zināju tikai trīs frāzes. What kind of beer you have? Pēc tam man bija, do you have free room? Nu, tur viesnīcās. Un ticket to zone one, nu, kur metro, yeah. Kad tur izbraukāt. Viss, un tur vairāk neko nevajag. Vā, un skaties tur, kur ir kaut kāds ēdiens, kaut kur tamlīdzīgi, skaties, kur ir čikeni, jo es laikā atvistu, un to es nevaru sačikrēt, un tā. Un tā es braukāju, un man tā angļu valoda vēl joprojām ir, nu, nu jau ir labāk bišiņ, bet es esmu visur ticis tā pats cauri, es nezinu,
Es ļoti daudz kur izbraukājies, izceļojies un tā. Man tas ir ļoti. Nu, man ceļošana arī ļoti tuvu. Es esmu bijis kaut kādās 57, 8 valstīs. Un daudz kur padzīvojis un redzējis pasauli no visādiem skatu punktiem. Jā, tieši tie rakurs, lai nav tas nu, klasiskais, es neciešu tos tūri. Nu, es nekad neesmu braucis kaut kur. Es arī nē, pasargu Dievs. Tas nav mans. Ah, bet kaut gan nu, tagad bija izcili, paldies Santai, tiku līdz Baikālam. Tas arī bija burvīgs brauciens, bet izcili kompānija bija. Un tas bija vienīgā man pieredze, kad es ceļojos grupā. Tā, bet kompānija bija labi, ka ar to paveicās. Sapņu zemi top 3 vēl, kas, kur tev nu, gribas aizbraukt? Japāna. Arī manā topā? Tagad man ir Japāna, jo es fascinējos par tiem cilvēkiem un par to, arī par to kārtību, par to inteliģenci, par to... Es saprotu, par ko tu runā. Tāpēc, tieši tāpēc man arī Japāna ir... Kas vēl Japāna? Gribas izbraukāt, protams, visas Āzijas valsts, kas ir, un visur, man gribas būt visur. Un gribas arī tos polāru lāčus redzēt dzīvē un tajā pašā laikā vēl. Bet, kur man nevelk, ir Austrālija. Viss vienmēr saka arī Austrālija, lai būtu, man nē. Bet tas ir no tā brīža, kad es uzzināju, ka tur dzīvo 9 no 12 indīgākajām pasaules čūskām. Līdz ar to man izslēdzās tā valsts. Nu, protams, droši vien tas ir pārspīlēt no manas puses, bet es nezinu, man uzreiz tā. Tur dzīvo 90% no visu pasaules. Nē. Ir, tā, ka viss būs izbraucis, kas, protams, nekad nenotiks, tad varbūt es turienu. Bet, okay. Jā. Pastāst par mašīnām arī divos. Jā, vārdus, nu, tas man ir ārprāts, tas man ir tāds, kā subotnieks saka, un tad ir miljonāru vaļasprieks, zin, aktierim. Man patīk tā kvalitāte, man patīk tie vecie merši, viņi kā leģendas. Tagad es arī taisu to V107, to SLC, to kupēju. Un es nemāku, nu, viņi varēja, nu, piečinīt, sataisīt, un viņi būtu gājusi un tā, bet es nevaru, ja tur kaut kas nav kārtībā. Es neticu, ka man dzīvē būs kaut kad tāds nu, finansiālais levels, ka es varēšu aiziet uz salonu, nopirkt jaunu Mercedes, teiksim tādu, ne jau A klasu, bet ja, kaut ko no tā šikā gala. Mm-hmm. Bet es uztai, viņa, šī mašīna ir izjaukt līdz pēdējai skrūvei, un es viņu lēnām, visu viņu liek kopā, un, protams, tur arī aiziet, tur tā kā akacija meta to piķi iekšā. Yeah. Jā, bet es esmu aizrautīgs, es esmu kaislīgs cilvēks un, nu, ja tā ir. Mēs dzīvojam vienreiz un viss. Man tas uzsit asins, man tas sagādā azartu un es to vērtēju dzīvē visu augstāk. Nu, tādā ziņā, ka tev nu, ir lietas, uz kurām tev tā asins rite pātrinās. Mm-hmm. Un tā ir viena no lietām. Un man jau viens ir vecais Amerikas. Cik mašīnas tev ir kopsumā? Piektā taisās tagad. Jā. Ir kabriolets, kas vasarai kaut kur izbraukā T30 huļigāngu saucamā. Okay. Jā, tas man ir tāds, bet nu, es viņu domāju tagad šitai pavasarī pārdot. Jā. Tā kā, ja kādam ir vēlme, uz ļoti kvalitatīvs auto, lūdzu. Tieši vecā huļigāngu kabis. Jā, huļigāngu, super, ķirša krāsā. Bet viņi tiešām ļoti labā stāvoklī, es par viņu garantēju, tur viss ir super. Ne žurka, bet tieši huliganka. Huliganka, žurka jau vairs nav tas. Žurka nav vairs tas. Nav. Nu, žurka tā gada tu var nopirkt tur 5 reizes lētāk bez mazvai. Mm. Es atvainojos visiem žurkas īpašniekiem, bet tas ir objektīvi. Bet ļoti laba mašīna. Mēģina kaut kā kruķīties ārā, ja? Nu, sauksim, kā ir, jā. Pēc tam man ir kaut kā liktenis piespēlē, man ir tāda žvindzelējamā mašīna Bora, kas ir Volkswagen Boriņa, ar kuri ļoti ērti braukt, kā izrādās, un es ar viņu braukāju uz visiem kaut kā darbiņu, uz Liepāju jābrauc, un tur. Nu, es ar viņu zvetēju riņķi, viņa ļoti ekonomiska, nav nekāda dizaina pērle, bet man ir praktisks auto, ar ko es aizbraucu uz laukiem, nu, arī kādas tirni nonesīs, nav baigā tur sāpe un tā. Pēc tam ir vecais mers, tas, jo es, man vienmēr bija sapnis par to, tas V115 virsbūva tāds, jo viņi tā kā bērni zīmē mašīnas tieši tā, tik. Man liekas, viņi ir visu mašīnu mamma tāda. Viņi ir tik klasiska.
Un es braucu arī uz Norvēģiju viņai pakaļ, es atradu un man piespēlēja, pareizāk sakot, paties, reku, ir variants, un kā es ar viņu jājos tev uz Latviju šurp ārprāts. Tur noslāpē, izrādās, ka no degvielas tvertnes bija nevis misiņa truba, bet gumijas, un tikko sūk, un sūciņu aizsūc ciet. Un es domāju, kāpēc viņi tur apstājās, un tās trakās rindas ar Norvēģiem 2 km garumā uz tā šaurā ceļu. Man vienkārši vecais mērsts tur stāv, viņš vēl nebija nokrāsots, viņš bija tāds sākts taisīt špaktelēts. Tas bija tik pazemojoši, kaut kam pie trešās reizes man bija pilnīgi vienalga. Es teicu, ok, stāviet Norvēģi, gaidiet, bet nu, selavī. Tas, to es uz kāzām arī šeit tad izīrēju viddarbinieki, es tūlīt nokārtošu saimniecisko darbību, tā kā nav stress. Bembis, crossovers, X-inč, X3, tas ir tieši manam izmēram, tas arī šis auto arī pie manis atnāca ļoti interesantā veidā. Nu, tā ir man tā kā pamatmašīna, ja? Jo Latvija ir crossovera valsts, jo tagad arī mēs redzam ceļus, kādi viņi ir un tā, un es nezinu, kā tie sedani izbraucas, ok, un vēl plānākām riepām. Tas un tagad vēl tā kupē, kas taisās. Jā, interesanti. Interesanti. Bet, nu, tā kā, bet tu varētu, ja tev būtu iespējas, tu varētu vēl 5 mašīnas, vēl 10. Es bija tā, ka es gribēju, es ļoti meklēju kaut kur Rīgā, un es pakās, es palaidu garām baigi labo izdevību, ka varēju dabūt to savu zemes stūrī tādu, nu, ka to mājelīte būtu. Un ka tas pirmais, kas būtu varbūt, ka es drīzāk uztaisītu tādu, es pat esmu galvā iedomājies, kādai tai garāžai jābūt tāda taisna un ar tā, tie visu tās stikla durvis, lai es katru redzu no ārpus, un man būtu tāda tik tāda kolekcija taisīt, bet problēmas ir ar to, nu, man nav kur likt, un sākās tā loģistika, un tu čakarējies ar to un to un to, un tad tas stāv kaut kur tur, kaut kur kaut kādā pazemes stāvvietā, tas ir tur, un sākās tu pats sev, nu, čakarē dzīvi, nu, enerģijas patēriņš pa daudz. Baigas, bet tad būtu tāda skaista, tā, viss ir uz vienā vietā, un jā. Tāds pāris man ir palikuši tādi nopietni jautājumi. Ja tu sevi spētu sastikt 18 gadu vecumā, un ja tu tici, nu, ko ja, es būtu darījis savādāk? Ja pieņemsim, tu varētu iedot vienu labu ieteikumu savam jaunajam Laurim, zinot, ka viņš varbūt tev uzklausītu un to noticētu. Es varu pateikt. Nekad neskrien pakaļ sievietēm. Nemēģini viņu iekarot. Tu var iekarot gandrīz jebko, bet tas ir zudīgi. Nu, tas ir tā, ka nemēģini ar kaut kādiem ārējiem līdzekļiem nopirkt viņas uzmanību un kaut ko tam līdzīgi. Tas ir viens. Un jā, nepaterēt laiku uz cilvēkiem, kuri arī jau organiski nevēlas laiku ar tevi. Jo tas ir milzīgs patēriņš, tu sačakrē pats sevi savu līdz ar to attieksmi pret nākošajiem cilvēkiem, ar ko tu varētu potenciāli satikties, un tu jau esi pats sevi, tā kā, bet tā ir mana daba, un es nevaru, es nemāku atteikties no kaislībām kaut kā tā, man tas ir tā, ka, tas ir, es zinu, tas ir destruktīvi, postoši un tā, bet ja mani aizrauj un cepies, ne, Tas bija nu, tāda sajūta, ka es viņu pēc tam noformulēju, ka bija tāda sajūta, ka students ir paņēmis Dodge Viper. You can't handle it, boy. Es nu neko nevaru. Es saprotu, ka tas man iznīcinās, tas man ir sagraus, bet es neko nevaru izdarīt. Jā. Jā, tas ir labi, tas ir labi. Šito būs jāiegā man īstenībā. Vēl viens būtisks un svarīgs jautājums ir, tā pavisam nopietni, ja tu uzzinātu, kad, un nedod Dievas, bet ja tu uzzinātu, ka nu, dzīvot palicis ir pavisam nedaudz. Vai būtu daudz nožēles tavā dzīvē, un vai tu kaut ko drudžēnu vēl mēģinātu izmainīt? Šis arī ir viens no klasiskajiem man raidījumu jautājumiem. Tādā ziņā, man ar, kas attiecās uz šīm te tēmām, man ir, vismaz pats sevis vērtē, man ir ļoti izteikti melnā humora izjūta. Es esmu absolūts Monty Python fans, man viss, kas ir, teiksim tā, bērēs man parasti cilvēku blakām nestāv. Jo es nezinu, no, tas ir, man varbūt tā gribas dzīvot, ka tas ir tā kā aizsardzības reakcija tam, bet tie joki, kas tur ir, es nevaru, man viņi vienkārši šitā te rodās, un es nevaru, man par čērņu, par nā, un to ar mani var īzī.
Jo, principā, bet es jau nevaru, es jau nezinu, kādi pārējie cilvēki. Ir tikai daži cilvēki, ar kuriem es varu par to, nu tā. Jo tas ir ļoti melni. Nu, tas ir ļoti melni. Un, bet bet tu tagad es kā praktiskais, nē, es, ja es to uzzinātu, es pats par to esmu domājis. Tā nav priekš manis nekas tāds, vai nu tā nevar tu runāt un tā. Es sakārtotu dzīvi tādā ziņā uzreiz. Nu, man ir diezgan daudz viskaut kādas lietas, ko... Nu, nezinu, tur novēlēt, atdot un tā un tā. Es sakārtotu to pusi, lai nevienam nav nekāds čakars, tā kā es aizēju. Mm-hmm. To es nevarētu izturēt. Man gribas, lai visi, lai ir kārtība. Okay. Aizbraukt normāli, izsarunāt jau krematoriju, ekur, lai tādi tipi zārciņš, uztaisīt scenāriņi. Un tā, tas ir tam, tas ir tam, tas ir tam, tu par to un tā. Es sakārtotu dzīvi, lai pēc manis nav nevienam nekādas problēmas. Varbūt to var tāpat arī izdarīt. Nu, pat varbūt, tā kā negaida, tā kā negaida. Tu vienkārši tādu ļoti loģisku lietu pateici. Jā. Nu, kad es arī sāku domāt, ka es gribu vienkārši uztaisīt. Nē, vajag uztaisīt, jā, jo man liekas, tas ir ļoti... Nu, tad, nu tā ir jāizdara, jo man vispār nepatīk kaut kur apgrūtināt cilvēks pa kaut bet, ko. Bet okay, bet labi, tā ir tāda praktiska lieta, bet tomēr vot, kaut kas no iekšēji ir būt kaut ko sirds pukstēt par to, ka baļīn, nu vot... Ai, nu, nē, šī, nu, katrā, vajadzēja. Nē, nu, nožēlot, tu nevari, nevajag terēt sevišķi vēl pēdējās dienas uz enerģiju, ko tu nevar mainīt tāpatās. Tev vajag domāt vismaz tā, ka, ko tu vari mainīt, kā tu to gribētu izdarīt. Mm. Jā, nu, to, ko vēl vajag izdarīt. Un es domāju, ka tā ļoti es nekur neskrietu, nekur nedarītu, radikāli nemainītu, lai nebūtu, pašās pēdējās minūtēs nožēla par to, ka pēkšņi varbūt, ka tā vajadzēja dzīvot visu dzīvi. Bailam. Bailam paldies. Jā, jo. Man bija tā, ka man viena no mīļākajām Homer Simpsona, tā teikt, sērijām, kur Homer Simpsons uzzina, ka viņš tā kā, nu, dzīvo pēdējo dienu un ko viņš pa to dienu dara. Jā. Un visiem iesaka, kaut kur var atrast noteikti YouTube vēl kaut ko baigi. Viņi ir... Tur ir nul humora, bet tur ir tāds, nu, tur ir tāds, nu, spēcīgs iekšā. Un šis jautājums man īstenībā radies no šīs multes. Jā. Jā. Vot. Klausies, tā kā, beidzot jau mūsu sarunu, vai tu māki cilvēkus tā kā atveidot? Nu, teiksim tā, kaut kāds, vai tu māki, vai tu uzsūc kaut kāds, esot aktieris, pieņemsim, vai runājoties ar kādu, vai tu uzņem viņu kaut kādu? Nu, tādā ziņā, nē, parodēt, teiksim, attēlot, kā tā, es tā, nu, izvairītos, jo tā ir parodēšana, tā ir baigi smalkā lieta. Jā. Nu, tas ir tur jābūt tev, nu, tādam levelam, bet ko es esmu darījis, ar ko es esmu, man ir laimējies dzīvē un kaut kāda ir tā īpašība, ka es vienmēr esmu, meklējis sabiedrību un cilvēks, no kuriem es varu mācīties. Es vienmēr esmu mēģinājis tikt iekšā cilvēku, kur ir spēcīgā, kaut vai AR studija, ja? Kur visi ir, tur ir tādi treneri, tur ir tādas personības, tur ir tādi sportiski, wow, vienkārši. Ja? Un trenēties pie stiprākajiem. Vienmēr man ir ļoti liela pateicība dzīvē, ka man kaut kā savedis kopā, ka mums ir izveidojis labs kontakts ar Jūri Žagaru, ja, kuras arī, kas man ir autoritāte. Un, kas, nu, varbūt viņš pats to neapzinās, cik daudz, ko es no viņa kaut kur ņēmis, mācījies. Un, jā, vienmēr izvēlēties gudrākus, stiprākus, un es vācu no šiem cilvēkiem. Man interesē, kāpēc, no kā ir tas, no kā ir tas, no kā ir tas. Tas izzināšanas process man ir ļoti tūs. Un man ļoti patīk tas, ko es arī esmu sapratis, ka starp, teiksim tā, nabadzīgajiem un pārtikušajiem cilvēkiem vienīga atšķirība ir tas, kā viņi izmanto savu laiku. Un tikai. Un tikai. Nav nekas tāds, nu viņš jau tur tāds. Fakin, ko tu esi izdarījis, ja tu pa kaut ko sūdzies, lai tas būtu citādāk? Tagad ir ļoti daudz nekvalitatīvu darbu veicēji, haļavšķiki, pretenziozi, tādi, es, ka gribu... Un pavisam tā vienkārši nobeigumam, varbūt divos vārdos, ja mēs zin kā, pa cik tu esi aktieris un aktieru profesijā, mums gan jau noskatīsies kāds, kas varbūt domā kļūt par aktieru.
Ot kaut kāds ot tāds... Ko ieteikt? Jā, kaut kāds nezinu. Ok, es pateikšu. Ja tu vari darīt vēl kaut ko citu, dari kaut ko citu. Jā. Spēcīgi. Ja tev uz to nav, ka tev ir... Ja tev tiešām, ja tu kaut kā šaubies tā, nevajag. Es sapratu. Tas ir tomēr, ne viss ir tā, kā izskatās. Nu, ko, dargie draugi, tas bija Lauris Dzelzītis, aktieris, autofans, ceļojumu entuziasts, cilvēks ar 10 gadu pieredzi būt vienam pašam, cilvēks, kas... Es, ar kur es tagad pēc tā, kad es ieraudzīju, kā viņš ir filmējies Ļeņina, tā teikt, tēlā, es skatījos uz Lauru šajā sarunā, man bieži vien likās, kad reāli, tā teikt, reāli Vladimirs manā... Iļičs runā! Patās, jā. Tā kā... Nobeigumā. Mācīties, mācīties un vēlreiz mācīties. Tieši tā. Jā. Paldies tev, Lauri, tas bija tiešām interesanti. Novēl to tikai veiksmi visam. Apusē. Mārs Šlēziņš.